Re, viss ēters ir te! Rotaļlietas var būt bīstamas. Un te nav runa par ietekmi uz bērna, piemēram, attīstību vai nepareizu apiešanos ar kādu smalkāku tehniku. Tas var būt gluži fiziski bīstamas, apdraudot bērnu dzīvību. Un rīta panorāmā esam jau nereizi vien stāstījuši, ar cik nopietnām sekām draud, piemēram, mazu, stipru magnētiņu norīšana. Pēc tam, kad vairāk bērni bija nonākuši slimnīcā, patērētāju tiesību aizsardzības centrs pievērsās tam, lai šādas bērniem nedrošas preces nebūtu pieejamas tirgu. No šodienas par to vēstīs arī kampaņa Spēlējies droši, bet mēs uz interviju esam aicinājuši patērētāju tiesību aizsardzības centra direktoru Baibu Vītoliņu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Cik ilgi, sakiet, šai problēmai patērētāju tiesību aizsardzības centrs pievērš pastiprināt uzmanību? Es domāju, šie mazie magnētiņi, baterijas un bērnu drošība. Nu, būtībā jau vairākus gadus esam šim jautājumam pievērsuši uzmanību, gan baterijām, iepriekš jau ir bijis tāds informatīvas nelielas tādas kampaņas par to, ka cik tas ir bīstami un savukārt par magnētiem mēs jau iepriekšējos gados esam veikuši uzraudzības pasākums, prasot izņemt šos te produktus ar magnētiem no pārsvarā no internetu vietnēm, kur arī tos pārsvarā var iegādāties. Tāpat jau iepriekšējos gados arī daudz ir darīts arī normatīvo aktu līmenī, jo īstenībā magnētiem arī ir specifiski tik rakstīti šie noteikumi, ja, konstatējot tās problēmas. Tā kā tas jau ir diezgan garš stāsts, kopš ar to strādā, diemžēl nav izdevies atrisināt to jautājumu, un tāpēc bērnu slimnīca akcentēja šo problēmu pagājušā gada nogalē, jo tiešām Latvijā sakrita, manuprāt, 6 gadījumi īsā periodā ar šiem te magnētiem negadījumi. Un mēs arī tad pastiprināt pievērsāmies šim te jautājumam, arī pastiprināt esam lūguši Eiropas kolēģus arī iesaistīties šajā procesā. Ko viņi saka, starp citu, ko Eiropā šo lietu dara? Ļoti interesanti, jo daži mūsu kolēģi tieši Lietuva, Igaunija nebija pat pamanījuši šo te situāciju. Bet tad, kad mēs aicinājām piedalīties kopējā projektā, tad faktiski igauņu kolēģi pēc tam mums zvanīja un teica, izrādās, ka mums arī ir daudz negadījumi. Mums tikai to neviens nebija pateicis. Un faktiski mums būs izdevies arī iesaistīt vairākas kaimiņu valsts darboties. Jau šogad ar mums kopā mēs arī piedāvāsim materiālus angļu valodā viņiem. Un nākamā gadā arī visas Eiropas Savienības kolēģis esam iesaistījuši kopējā projektā. Kā jūs raksturot, cik vispār pieejams un izplatīts Latvijas veikalos ir bērniem bīstamas rotaļlietas? Ja runā tieši par magnētiem... Un vispār. Par magnētiem, gan vispār. Nu, es domāju, ka ņemot vērā, ka rotaļlietas bijis mūsu prioritārais produkts katru gadu, tad, protams, šobrīd ir noteikti daudz, daudz labāka situācija nekā gadus iepriekš. Bet, protams, ka mēs atrodam arī nedrošu produkts joprojām. Tomēr es domāju, ka lielu daļu problemātikas sagādā arī cilvēku iepirkšanās ārvalstīs un sevišķi trešajās valstīs, kur normatīvi akti var nebūt tieši tādi paši, tāpat arī atbildības līmenis varbūt nav tieši tāds pats. Tad lielu daļu tieši no šiem te magnētu rotaļlietām īstenībā cilvēki pērk tieši vai nu no mūsu pašu internetu lapām, vai arī no internetu lapām, kas ved no trešajām valstīm. Bet šis rotaļlietas bīstamība pēc būtības ir tajā, ka kā tas savietojas ar norādīto bērnu vecumu, kam šis tiek rekomendēts vai atļauts, vai tas varbūt ir konstruktīvi bīstam veidots, nedroši vienā brīdī tā baterija ir pieskrūvējama un turas iekšā, citā gadījumā tas ir vāciņš, ko var atķibināt un viņš izkrīt ārā, un neatkarīgi no tā, jā, kāds vecums ir indicēts. Jā, ja runā par baterijām, tad ja tās ir rotaļlietu baterijas, jo faktiski tās mazās pūdziņu baterijas ir daudz, kur arī citos produktos, pulksteņos un tamlīdzīgi. Tas vairāk ir nevis nedrošs produkts, bet vairāk ir tieši vecāku zināšana, lai viņi zinātu, ka šos produktus nevar bērniem nodot. Rotaļlietās, jā, bateriju nodalījumiem jābūt aizslēgtiem. Savukārt, ja runājam par magnētiem, tad tur pamata problēma ir tieši stiprie magnēti, kur pārsniedz noteiktu magnētiskās plūsmas stiprumu. Un šajā gadījumā tie, kas ir maziņi un ir stipri, tie tātad, ja vairākus bērns norī, tad var viņi savilkties kopā iekšējos orgānos un rada caurumus, kurus, cik mūs ir informējuši, tas ir ļoti nopietnas sekas, kas atstāja tiešām sekas uz visu mūžu bērniem. Tā kā pamatā tas ir saistīts tieši ar šo te stiprumu, ar to, ka ir maziņas tās detēs, līdz ar to bērni var norīt. Bet, ja runā par vieniem no tiem riskantākiem produktiem, kas tā saucamie neokūbi,
kurus tiešām pērk arī lielākiem bērniem, tad tajā gadījumā faktiski nu, tie produkti it kā ir paredzēti bērniem virs 14 gadiem, kuri it kā varētu atļaut šādu tipu produktus. Bet tā kā tie bērni ir ļoti pievilcīgi, tā kā tie produkti ir ļoti pievilcīgi bērniem, tās tik un tā tiek uzskatīts par rotaļlietām, viņām nedrīkst tad piedēvēt īpašības, tas nav rotaļlietas, ja? Jo bērni tik un tā viņas ņem, vecāki viņiem pērk, jo tās ir pievilcīgas. It kā jau šķiet, ka nu, mums pieaugušajiem vajadzētu būt pietiekami saprātīgiem, lai mēs varētu izvērtēt, ko var bērnam un ko nevar, bet nu, bieži vien mēs arī pārvērtējam pašu bērna, protams, spēju izvērtēt un droši spēlēties ar dažādām rotaļlietām. Minējām, sāksiet kampaņu spēlējies droši. Būtiskākie punkti trīs, ko izcelsiet? Nu, būtiskākie punkti ir tieši vecākiem sniegt informāciju par to, kādus riskus var radīt šie produkti. Arī aicinājumi neiegādāties no trešajām valstīm īpaši šos te produktus, skatīties vecāki jaunāki bērni, vecāko bērnu rotaļlietas sargāt no maziem bērniem. Un tāpat arī specifiski pievērsīsimies bērnu auditorijai, lai pašiem bērniem vērst uz to uzmanību. Jo arī daļa no negadījumiem bija saistīta nevis ar pavisam maziem bērniem, bet ar tādiem nu, jau tūlu pusauģu vecumam, kuri to dara, spēlējoties, izaicinot viens otru internetu vietnēs, tā kā izmantojot kā pīrsingus un tam līdzīgi, kas rada nejaušus negadījumus. Un vēl sarunas noslēgumā mēs vēlētos pavaicāt arī par to, vai kādas izteiktas, konkrētas tieši COVID-19 pandēmijai raksturīgās sūdzības jūs esat saņēmuši pēdējā laikā. Atceramies, ka tas viss sākās pērn pavasarī, tad lielākoties bija runa par force majeure, ārkārtējo situāciju turismā, ar atceltiem braucieniem, ar iespēju kompensēt kādas nopirktās biļetes vai braucienus. Kas dominē pašlaik attiecībā? Es teiktu tā, ka, protams, interneta tirdzniecība ir viens no top lietām, bet es domāju, lielā mērā tur viss ir kā saka, vairāk vai mazāk mierīgi, bet uzmanīgiem, protams, jābūt. Bet tas, kas, manuprāt, joprojām ir ļoti problemātisks, ir gan šie te atceltie pasākumi, kuri īsti nav skaidrs, kādā veidā un cik ilgā laikā cilvēki tad šo naudu dabūs atpakaļ. Un tas pats attiecās uz turismu pakalpojumu kompleksiem, kur faktiski no abas puses ir bez vainas vainīgie, gan patērētāji, gan turismu komersanti. Un faktiski ļoti smaga situācija nozarē. Termiņi nav skaidri tieši kāda iemesla dēļ, jo regulējums nav skaidrs tas, kas nāk no ministra kabineta? Ja par pasākumiem runā, tad tur mēģina visu laiku rakstīt regulējumu, bet tā ir ļoti dīvaini uztaisīta mums tā regulējuma veidošana, jo ministra kabinets raksta regulējumu par aizliegumiem, savukārt tās patērētāju tiesības mēģina pēc tam risināt likumā, tāpēc arī sanāk varbūt tāda sarežģīta situācija, bet arī pati situācija rada sarežģījumus, jo ir ārkārtas apstākļi, tad nav ārkārtas apstākļi, tad atkal ir, un ir ļoti grūti tajos līgumos tikt ar to galā, bet pat, ja mēs skaidrs, ka mēs ar to tiekam galā, bet jāspēl, ka cilvēki negrib tik ilgi gaidīt. Ja? Saskaņā ar likumu sanāk, ka var gaidīt, turismā mēs aicinam, jo tik un tā turisma organizatoriem nav ko atgriezt cilvēkiem to naudu. Savukārt, protams, ka cilvēki ar to ir neapmierināti, ka viņiem šīta nauda jāgaida. Mēs priecāmies par to, ka vismaz pasākumu nozarē ir dot iespēja, komersantiem ir iespēja saņemt naudiņu atbalstu, ja viņi atceļ pasākumu un atmaksā cilvēkiem. Mēs uzskatām, ka tas ir ļoti liels trūkums, ka turismā netika izdarīts līdzīgi, ka tas ir uz patērētāja rēķina, ka patērētāji tie, kas šobrīd joprojām nu, tā kā gaida savu naudu par turismu pakalpojumu vai attiecīgi pakalpojumu. Bet tā ir nauda, kas ir bijusi samaksāta, ko uzņēmējs ir saņēmis, izmantojis kaut kam? Pārsvarā jau tā nauda ir aizskaitīta tās puses pakalpojumu sniedzējiem. Un tad nav saņēmuši Latvijas uzņēmēji atpakaļ no starptautiskajām ķēdēm. Nu, un līdz ar to tā problēma jā, varbūt tādi iemesli, gan jau varbūt arī citi iemesli. Varbūt vienkārši tie ceļojumi vēl, nu viņi vēl tiek gaidīti. Ja, tā kā tas tur nav tāda kaut kāda pārkāpuma no komersantiem. Vienkārši situācija tiešām sarežģīta gan mūsējiem, gan ārvalstu komersantiem. Izējušais saredzēt kaut kāds atbalsts īpaši būtu vajadzīgs vēl šīs nozares spēlētājiem? Citādāks nekā tas ir līdz šim bijis. Nu, jā, mēs principā uzstījām, ka vislabākais atbalsts šajā nozarē būtu bijis atbalstīt komersantus, lai viņi var uzreiz atmaksāt patērētājiem. Jam šo te naudu un pēc tam attiecīgi tad nozara lēnām, kad varēs tad atsāks dzīvot, bet neturēt naudu pie komersantiem. Jāskatās, kā viss mainīsies, kā pats sacījāt. Te ir ārkārtas situācija, te nav. Un galā pandēmija ir pandēmija. Un atšķirības ik pa brīdim. Paldies, ka atnācāt šorīt uz sarunu. Paldies. Ja mums šeit intervijā patērētāja tiesība aizsardzības centra direktora.